Unde ir zivju konzervu ražošanas uzņēmums, zivju pārstrādes uzņēmums, kas Vengurē darbojas jau no 1907. Gada. Esam vienmēr strādājuši pārstrādē uz eksportu. Mums ir ļoti kvalitatīva prece, ar kuru lepojamies un kuru no sirds ražojam katru dienu pēc labākajiem standartiem, labākajām kvalitātes prasībām. Mūsu uzņēmuma vēsturē ir bijuši daudz gadījumu, kad bija jāpielāgojas situācija, jāiet līdz laikam, un mēs esam vienmēr veiksmīgi to izdarījuši. Mēs nebaidamies no pārmaiņām, un šī arī ir tā reize, kad mēs esam gatavi iet līdz Eiropas šim politikai un strateģiskajam lēmumam un kļūt zaļāki, mazāk ietekmējot apkārtējo vidi, domāt par to, kas notiek mums apkārt un būt ilgspējīgiem. Uzņēmumu esam veikuši vairākus energoefektivitātes uzlabošanas pasākumus jau vairāk gadu garumā ar Eiropas Savienības un lauku atbalsta dienestu palīdzību tai skaitā. Esam nomainījuši ražošanas līnijas, vairākas citas iekārtas, tai skaitā sterilizācijas iekārtas. Mums ir sašķidrinātās dabasgāzes stacija, kas ir būtiski samazinājusi izmešus un ietekmi uz dabu kopumā. Un loģisks nākamais solis ir šeit saules paneļi, ko mēs šobrīd uzstādām. Skatoties no šā brīža perspektīvas, skaidrs, ka lēmums uzstādīt saules paneļus ir bijis ļoti pareizi. Jo tad, kad mēs apsvērām ekonomisko izdevīgumu, toreiz tie elektroenerģijas tarifi bija daudz zemāki. Šodien tie ir ļoti pieauguši un tas atmaksāšanās periods saules paneļiem ir būtiski saīsinājies. Otrs aspekts, protams, ir ietekme uz vidi, ko mēs arī gribam uzlabot. Šo saražoto zaļo enerģiju mēs izmantosim ražošanas procesos, tai skaitā saldētā uzturēšanai, īpaši vasaras mēnešos. Un tas ir arī loģisks solis virzienā uz klimata neitralitāti. Un nes Latvijas vārdu pasaulē, šodien jau uz 20 valstīm. Katru dienu strādājam pie jauniem produktiem, jaunām produktu receptēm priekš specifiskiem tirgiem. Katrā tirgu, kur mēs šodien strādājam, mums ir ļoti labi panākumi, apgrozījums aug. Turpināsim attīstīties, turpināsim investēt zaļajā enerģijā, energoefektivitātē un kļūsim arvien labāki.